Re! Viss ēters ir te! Ķekavā vairāki mazi bērni traumēti ar vietējā veikalā nopērkamām spēļu pistolēm, kuras tur iegādājušies nedaudz vecāki bērni. Lietas izskatīšana jau nodota valsts policijai. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā atzīst, ka atbildība gulstas arī uz veikala vadības pleciem. Taču veikala vadība pašlaik neplāno izņemt preci no veikala plauktiem, bet soli ierobežot to tālāku pārdošanu bērniem. Šie tie ieroči. Kas ir radījis šo visu pasākumu. Kādā no ķekavas veikaliņiem rotaļu pistoles bērniem pieejams par nepilniem 3 eiro. Atsevišķi nopērkamas arī lodītes. Ar it kā nevainīgo rotaļlietu satraumēt jau vairāki mazāki bērni, par ko sašutumu vecāki pauš kādā ķekavas novada lapā sociālajā vietnē Facebook. No vienas šādas rotaļlietas mans bērns iespējams ir guvis neatgriezenisku dzirdes traumu turpat pie skolas. Iesniegums policijā, protams, ir uzrakstīts. Tam tiks pievienots arī mediķu slēdziens. Arī mana mazdēlam bija sašauta acs ar šāda veida rotaļlietu. Arī uz manu dēlu šāva no pistoles ar dzeltenām plastmasas lodītēm pie lielās skolas, puika no 5. Klases. No sarunas kameras priekšā uzrunātie vecāki atturējās, taču iesniegumu policijā par notikušo jau nodoti. Balošu policijas iecirknī esam saņēmuši divus iesniegumus no Ķekavas novada iedzīvotājiem par to, ka viņu nepilngadīgiem bērniem, 8 gadu vecums, pienākušas klāt citas nepilngadīgas personas, kā noskaidrojām, 10 gadu vecas, un ar spēļu rotaļu pistoli raidīja šāvienu, pieliekot pistoli pie galvas. Valsts policijā piebilst, notikums fiksēts video novērošanas kamerās, ieraksti jau pieprasīti Ķekavas novada domē. Pat laban policija veic arī pārunas un pieņem paskaidrojumus no visām iesaistītajām pusēm un norāda, ka šāds huligānisms ir sodāma darbība. Darbības ir sodāmas. Vienīga atšķirība ir tāda, ka administratīvā un krimināla atbildība ir paredzēta no 14 gadu vecuma. No 11 gadu vecuma var piemērot audzinoša rakstura piespiedu līdzekli. Materiālu izskatīšanas gaitā mēs noskaidrosim subjektu atbilstību likumam. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā norāda, ka vēl nav saņemti vecāku iesniegumu par notikušo, taču aicina nekavēties un ziņot par tirdzniecībā esošām bērniem nedrošām rotaļlietām. Mums ir ļoti nepieciešams saņemt detalizētu informāciju par to, kāda prece, kas ir noticis, kur prece iegādāta, lai mēs varētu uzsākt šīs tirgus uzraudzības darbības, kas nozīmē vērsties pie komersanta un nepieciešamības gadījumā arī ņemt paraugus, testēt un faktiski, ja tā būs nedroša, tad arī izņemt no tirgus un aicināt vai piespiest šo te komersantu tā izņemt no tirgus šo preci. Lai arī veikala vadība ir nepatīkami pārsteigta par notikušo, prece tiek tirgota atbilstoši prasībām un pagaidām to izņemt no veikalu plauktiem neplāno. Es esmu informēta no valsts policijas puses, kas ieradās pie mums vakar uz pārbaudi, tā ka to mēs zinām, kā arī, protams, no baumām, kas klīst apkārt, bet vecāki paši un skola neviens mūs personīgi nav informējuši. Viņas būs pieejamas veikala plauktos, bet viņas varēs iegādāties tikai bērni kopā ar vecākiem. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā vēl piebilst. Iepriekš jau bijis gadījums, ka citviet no preču sortimenta izņemts rotaļu šaujam ierocis. Tādi gadījumi gan nav bieži, jo iedzīvotāji par nedrošām rotaļlietām ziņo reti. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.